Re, viss ēters ir te! No 6. decembra, tātad pēc pusotras nedēļas, visiem strādājošiem, kas darbu veic klātienē un ir saskarē ar citiem cilvēkiem, divas reizes nedēļā būs jāveic COVID-19 tests. Tas attieksies arī uz cilvēkiem, kas pret šo slimību ir vakcinēti vai COVID-19 pārslimojuši. Šādu kārtību šodien atbalstīja valdība. Gan publiskajā, gan privātajā sektorā strādājošiem testus iepirks valsts. Plašāk stāsta Māris Klūga. Lai ātrāk izķertu COVID-19 perēkļus un izvairītos no jaunas saslimstības viļņa pirmsvētku laikā, valdība atbalstījusi strādājošo masveida testēšanu. No 6. decembra visiem, kas strādā klātienē, tajā skaitā vakcinētajiem, divas reizes nedēļā būs jāveic COVID-19 tests. Veselības ministrija valdības sēdē norādīja, ka Vācijā pavasarī šāda politika samazinājusi COVID-19 izplatību par 10-15%. Mēs redzam, ka ASV ir ieviesuši pašlaik rudenī šo te prasību. Kanāda ir ieviesusi. Visdrīzāk Eiropas valsts to arī darīs. Testēšanai varēs izmantot ātros antigēnu testus. Valstos iepirkšot gan publiskajam, gan privātajam sektoram. Šobrīd iepirkumā pieteikušies 30 uzņēmumi. Piedāvātās cenas svārstās no 75 centiem līdz dažiem eiro par vienu testu. Pagaidām testēšanu plānos noteikt par obligātu līdz ārkārtējās situācijas beigām 11. janvārī, kas izmaksātu ap 15 miljoniem eiro, norāda valsts kancelējas direktors Jānis Cits. Pagaidām nav skaidrs, vai testus drīkstēs veikt arī mājās. Tāpat nav zināms, kā valsts iepirktie testi nonāks līdz darba vietām. Par to spriedīšot uzņēmējdarbības atbalsta grupa. Finanšu ministrs stāsta, ka iesaistīt varētu pašvaldības. Pašvaldībām ir šie civilās aizsardzības centri, un tas arī būtu kā, nu, teiksim, tests darbam šādām struktūrām, un varētu palīdzēt nogādāt līdz katram iedzīvotājiem, kurš klātienē strādā, atrast to optimālo ceļu. Es domāju, ka vienas receptes nav. Valdībā izskanēja pieļāvumi, ka masveida testēšana ļautu kādus ierobežojumus atvieglot, piemēram, ar testiem atļaut lielāku skaitu apmeklētāju kultūras pasākumos. Arī Latvijas darbdevēja konfederācija rosināja apsvērt izņēmumus, kuros strādāt klātienē varētu arī nevakcinēti darbinieki ar negatīvu testu. Epidemiologs Jurijs Perevoščikovs gan ir piesardzīgs. Testēšana nepasargā cilvēku no inficēšanas, mazinā risku, ka attiecīgajā kolektīvā kāds cilvēks būtu inficēts, bet nu, šita testēšana ir nav 100% precīza, tāpēc vīrusa iekļūšana varētu notiek tik un tā. Iestādes vēl diskutēs, kā masveida testēšanu kontrolēt. Valsts kancelējas direktors gan atzina, pirmkārt tas būšo darba devēju goda prāta jautājums. Māris Klūga, Guntis Feldmans, Latvijas televīzija.